Re, viss ēters ir te! Bioniskā popmāksliniece, tā sevi dēvē Latvijā dzimusī britu dziedātāja un modele Viktorija Modesta. Šobrīd viņa bauda atzinību, bet Viktorijas dzīves gājums nav bijis viegls. Dzimstot tika savainot viņas kāja. Viņa piedzīvoja vairākas operācijas un 20 gadu vecumā pieņēma lēmumu par kājas amputāciju. Tagad viņa ar savām neparastām kāju protēzēm iedvesmo neskaitāmus cilvēkus visā pasaulē. Ar viņu sarunājās mūsu kolēģi Ievas Razdiņa. Uz Lielbritāniju Modesta pārcēlās 12 gadu vecumā. Tur viņa arī pieņēma sarežģīto lēmumu par kājas amputāciju. Pēdējo reizi Latviju māksliniece apmeklēja pirms 10 gadiem, un šobrīd te ieradusies uz īsu mirkli, lai apciemotu attālus radus un draugus. Mana profesija, proti bioniskā popmāksliniece, ir ļāvusi iekustināt daudzas robežas, it īpaši, kad runa ir par darbu ar ķermeni un tehnoloģijām, un to, kā mēs iztēlojamies sevi un savu identitāti. Man ir ļoti paveicies ar iespēju strādāt visneparastākajos projektos, kas parāda, ka tavs ķermenis, tas, no kurienes tu nāc un kas tev ir dots, nav tavs liktenis. Tu pats var izvēlēties, par ko vēlies kļūt. Plašāku slavu Viktorija ieguva 2014. Gadā, pateicoties savas dziesmas prototype videoklipam. Pasaulē viņu dēvē par pirmo popzvaigzni ar bionisku ķermeņa daļu, taču mākslinieces dzīve ir tālu no tā, ar ko parasti saistās popzvaigžņu ikdiena. Esmu bijusi arī MIT mediju laboratorijas līdzstrādniece. Es sāku veidot tiltu starp zinātni, tehnoloģijām un popkultūru, un tas bija lieliski. Pavisam nesen es uzsāku darbu pie jaunas iniciatīvas, kas saistīta ar kosmosa izpēti. Esmu jau devusies bezsvara stāvokļa lidojumos, un ziniet kā, kādreiz teica, ka ne visi var kļūt par astronautu. Un es domāju, ka laiki mainās, iespējams tādi cilvēki kā es un citi spēs doties kosmosā. Spēja aplūkot apkārt notiekošo caur iztēli un vēlmi, ko mainīt, viņai deva spēku gan tikt galā ar pagātnes rētām, gan arī pārdzīvot pandēmijas radītos izaicinājumus, un šobrīd arī sajūtas sekojot līdzi karam Ukrainā. Pēc pandēmijas tā mana sajūta ir tāda, ka jau rīt ir mūsu pēdējā diena šīs pasaules. Šī diena jāpavada ar pilnu atdevi. Jādara viss, ko vien vēlies, un nav kaut kas jāgaida. Tā ir arī tā doma, ko es sajūtu, jo jutos ļoti slikti slimojot ar Covid. Kad pasaulē notiek sarežģītas lietas, ir ļoti svarīgi, ka kultūra ceļas un turpina iedvesmot cilvēkus ar šo maģisko kultūras pasauli. Tajā ir liels spēks. Par savu panākumu atslēgu viņa uzskata neatlaidību un savas vērtības apzināšanos. Attieksmes maiņa viņas prāt spēja mainīt ne tikai cilvēku, bet arī apkārtējo pasauli. Un to viņa drīzumā cer sniegt arī cilvēkiem Latvijā. Pat labi, es strādāju ar daudzām starptautiskajām organizācijām un zīmoliem, lai invaliditātes jautājumu risināšanā ieviestu lielāku kreativitāti, lai mainītu to, kā mēs redzam pasauli. Tas man ir ļoti svarīgi, un es tiešām šobrīd neko vairāk nevaru teikt, taču esmu ļoti interesēta ciešāk strādāt arī ar cilvēkiem Latvijā. Strādāt padziļinātākā līmenī un uzzināt, kas šeit tiek darīts, lai mainītu esošo. Kas tiek darīts, lai neviena maza meitene vairs neizaug tādos apstākļos, kādos augu es. Tā ir kultūras maiņa, kurai ir jānotiek. Ieva Strazdiņa, Olavs Peršavics, Latvijas televīzija.